Labrīt! Es vienu varētu sākt, es vienu brīdi darīju, es vienā vlogā tādu tikai darīju. Es teicu, ka tā darīšu katru reizi, kad es tā kā rādīšu, cik pulkstens, tad man būs tāds. Tāpēc es tagad tā izdarīšu. Jā, es šorīt cēlos 6 no rīta. Tagad ir 12 pāri 7, kā jūs tikko redzējāt. Un es stāvu... Stāvlaukumā, pie stacijas. Šis ir vilciens. Tāds viņš izstās. Tāds ir vilciens. Jā, tāds viņš ir. Tur ir dzeltena krāsiņa. Un vairāki vagoni. Jā. Es laikam labrēm esmu piezīmojusi. Jā. Jā, šodien ārā līst, ir lietaina diena, bet man patīk lietainas dienas, tāpēc es nesūdzos. Un tā kā, pirms man nepatīk, kad viss ir peļķēs, ir tīpaši, es jums tūlīt parādīšu, kā izstās Jelgavas stacijas stāvlaukums, viņš ir briesmīgs. Tā kā, ir uztaisīts jauns, perfekts stāvlaukums, bet viņš ir tālāk, un kurš grib tālāk likt mašīnu, tā kā blakus, nu, tālāk citā krustojumā, tur tālāk ir liels, liels smuks stāvlaukums. Visi liek šeit, un šis stāvlaukums knapi turs kopā. Tā kā lietus laikā te ir tādas peļķes. Tā kā tas viss ir viena liela peļķe. Tur ir maziņš basēns. Bet visādi citādi man patīk lietus, un varīgi tā lietus skaņa. Man liekas, ka lietus numomierina, un ja es viņai ir vasara, es pat nesūdzos, ja es salīstu. Protams, kad ir augs, tad ir tāds lienas, bet nav tik trākis. Šodien man tāds, man ir tāds labs noskaņojums. Es jau tāds sešos no rīta, man nenormāli sāp kakls, tā kā es nezinu, ka pēc kā no rīta dzēršu savu liepziedu tēju ar medu. Man laineris nesanāca vienāds, bet man liekas, ka šī būs ļoti laba diena. Šī būs ļoti laba diena. Gaju, ka nebūs, bet nekas. Un man ir tikai 36% bateriju videokamerai. Tāpēc es ceru, ka man šodienas laikā viņa neizlādēsies. Tas arī viss. Tas ir izteiks. Feigi tu. Mēs esam vilcienā, un man ir jautājums. Es tam pēdējā video, man divi cilvēki uzrakstīja, ka lūdzu, nevajag vilcienu cilvēks, lūdzu, nē. Viņiem bija daudz laika tiem komentāriem, negluši daudz, bet vienam bija divi un otram 6. Un pagaidām. Un es jautāju, kāpēc jums nepatīk? Un paliek kauns. Bet kāpēc jums nepatīk vilcienu cilvēks? Arī visiem. Ir 8. marts. Tur ir vīrētis un viņš skatās mani, es nevaros arī. Es aiztaisīšu durvis skapim, lai jūs maz izstāst, ka nav tik nekārtīgi. Tātad, mēs tikus negribējamies šeit pastaigāties, jo ap kaut kādiem plūkstens vieniem bija smuka saulīte, bija silts. Tagad ārā ir vienkārši... Un tā kā līst, jā, lietus. Bet, tā kā nekas mūs neapturēs. Tāpēc mēs izdomājām, ka mēs aiziesim filmu vakar pie Justīnas. Mēs brauksim drīz uz veikalu. Brauksim uz veikalu, jo mēs zinām, ka mēs taisīsim sushi. Tā kā... Pārsāk mums ir šīs idejas kaut ko taisīt, mēs vienkārši nopērkam gatavu sushi. Mēs mākam taisīt ēst. Nav tā, bet vienkārši lietas, kuras ir taisīt ilgi un čakarīgi. Un atceros pēdējo reizi, ka mēs cepām piparkūkas, jo mums bija tāds, jā, Ziemassvētki piparkūkas. Mēs tā izmisījāmies. Un tas bija briesmīgi. Tas bija kaut kādos
vlogmas, vlogos, varbūt daži no jums atcerās. Bet mēs nolēmām, ka mēs taisīsim sushi. Tas būs ilgs process. Un Justīna droši vien nebūs apmierināta ar to, ka nu, es tā kā neēdu ne zivis, ne gaļu. Un viņš nebūs veģetāri, ne, ka viņš jau uzrullēs kā dzīvs rullīt. Un viss beigšu būtu dīvaina. Bet jā, ir sieviešu diena, un par godu sieviešu dienā mēs taisīsim filmvakaru. Un es laikam tagad iešu dušā, jo es telos 6 no rīta, man kosmētika izstās briesmīgi. Un es laikam, jā, es iešu dušā, uzvilkšu kādas treniņu bikses, un tāds ir comfy outfitu, lai man ir ērti. Un tad mēs dosimies uz veikalu pēc produktiem. Man liekas, es neuzdos tā, ka man tad būs 20 gadi. Es dzīvē... Nē, es dzīvē esmu dīvaina. Ir brīži, kad es uzdos normāli, es apsolu. Un, jā, es iešu mazgāties, un to es droši nefilmēšu, jo... Kā pastīries uz to laineri? Viņš izstās briesmīgi, un man nāc izstās dīvaini. Šnēk pagust? Labi. Es apstāšos, un es iešu mazgāties. Man vajag atgriezt vaļā. Ko? Lasi? Salmonu? Jā, salmonu. Mēs esam suši, Justīna tomēr tika pie savu salmonu, es jau viņiem stāstīju, ko mēs darīsim. Jā. Jā, un šeit top mūsu suši. Ko suši? Mūsu suši. Lai zem drīz iegriez ingveru. Ne, tur arī var ingvertīti tev baigi vēlies, bet es neieteiktu. Šis ir mūsu lotosa zieds. Labrīt. Nu, ir grūti teikt labrīt, jo ir pusdivi. Es ēdu pusdienas. Man šajam bija tāds ļoti ācisks noskaņojums. Es no rīta YouTube skatījos. Sīga pēc prēlikā skatījos, man ļoti patīk. Kā viņi nosauk? My first time trying capsule hotel. Vai vienkārši video par kapsulu hoteliem, viesnīcām. Jo āzijums ļoti populāri. Viņi ir ļoti populāri. Un es nezinu, man bija tāds āzijas vibes. Tāpēc es teicu tāds mācu. Es teicu tāds mācu, viņi bija vienkārši netīri. Sēdu. Vēl kādu gandrīz āzijas ēdienu ar ribuļiem. Man barīk ēst ribuļiem, īsti mēs jau palaikam ādu ribuļiem. Ja daudziem cilvēkiem ir tāds, kā tu varēsi rīsus ar ribuļiem, bet īstenmēr rīsi viņi tā labi turas kopā, kad nu, tā kā viņi saķep. Tas nav tik grūti, kā daudziem liekas. Jā, un šodien ir svētdiena, un es šodien vienkārši atpūtīšos, pamācīšos skolā. Es sakārtošu istabu, jo istabu izstās. Jā. Nedžadžojiet mani, bet es izvēlēju, kad skrāsošu matus šādā krāsā. Viņi nebūs tādi, jo man ir tomaši mati. Viņš ir kā domāts brūnajiem matiem, bet es zinu, kā man nokrāsos, jo man ir tā kā krāsoti ļoti tomaši mati, lai viņi ir sākuši izbalot, jo pagājis gan mēnesis, kopš viņus krāsoju. Un es iešu kā, tas ir vienkārši tā vašaut krāsa, viņš nebūs manos matavās. Es esmu, pirmkārt, es zinu, ka koloristē testēju, ka viņi testē uz dzīvniekiem, tas man ļoti nepatīk, bet tā ir vienīgā tā tipa matu krāsa, ko es varu atrast vismaz Jelgavā. Otrkārt, es esmu viņu krāsojis matus tikai citā tonī, pirms kādiem 2 gadiem, man liekas. Tas bija tik sen, jā, pirms 2 gadiem. Un man bija zaļi mati, ne, zila zaļi mati, bet šis ir cits tonis. Un es jau toreiz, kad krāsoju, viņu pēc tam mati bija ļoti, ļoti mīgs, ļoti maigi, jo viņš nav tā kā krāsa, viņš ir tā kā... Kā maska vai, es nezinu, kas viņš skaitās, man kā ķipa šampūns, bet viņš ir ļoti mitrinošs, nu matiem. Un jā, tāpēc tūlīt jūs redzēsiet, kā es iztos. Šis ir mans matīs nākums, es zinu, viņi stās vienkārši melni, jo, ja viņi tā izskatās šajā gaismā, es nofilmēšu rīt no rīta, kā viņi izskatās, jo viņi nav gluži melni. Un es neesmu plika, man ir dvielas apkārt. Un šeit ļoti peacefully guļ Bruno. Viņš izstāsta nedaudz miris, bet viņš ir dzīvs. Tu esi dzīvs? Bruno! Jā. Jep. O, es aizsēsīšu skapu, lai izstāsta, ka man ir istaba. Tātad, es jūs baigi tumša, bet nekas. Jā, man ir divi jaunumi, ar ko sākt.
Pirmkārt, es esmu pirmkārt, pirms maniem jaunumiem disklēmers. Es iztos tā, tāpēc es tikko atbraucu mājās no akadēmijas. Un tāpēc make-ups ir mati ir un es nedaudz smirdu pēc sviedriem. Bet man ir divi jaunumi. Pirmais jaunums ir tas, kad esmu apsēsta ar vienu seriālu. The Good Place, viņu sauc The Good Place. Es viņu atklāju pirms 5 dienām laikam, un es jau esmu 3. Sezonas pusē. Man tikai dažas sērijas, un es esmu visas 3 sezonas. Viņš ir tik labs, man vienmēr patīk. Ja tev baidot viegli komēdija tipa seriāli, jo viņš ir tā kā kind of līdzīgs, piemēram, tur kāds Modern Family vai New Girl, kurš ir tāds tā kā īss, nu 20 minūšu sērija, tāds smieklīgs, jautrs, viegls, taču šitam tomēr arī tāds stāsts ir apakšā, kad nevis katra sērija ir par sevi, bet ir tas viens stāsts. Jums ir šogadīt paskatīties to seriālu, viņš Netflixā. Otkārt, man ir jauns dators! Yeah! Jā, mēs ar RD Electronics atrisinājām mūsu domstarpības. Jā, viņi atrisināja šo lietu un ļoti atvainojās, ka sanāca tā situācija. Un jā, mēs atrisinājām šo problēmu, tā kā paldies RD Electronics, kad... Jā, kad atrisināju šo situāciju. Un jā, un es vēdētu arī par citatoru. Tāds pašas summas ietveros. Un jā, man jau dators. Un es varēšu sākt montēt video, jo mans vecais dators, kurus izmantoju, kamēr bija šī ķibelīte, kā dators, kurus nopiek augustā, un man cecējs dators ir no... Es jums parādīšu. Šis ir mans dators, ko es dabūju 9. Klases izlaidumā. Es teiktu, viņš savu laiku labi nokalpojis, jo pirmkārt, viņš ir pārējais dators. Tā kā tā laika, kāds pārējais dators, nezinu, no nejausmas, viņš mākslēja, ka samazīgs, un mani tie uzdevināja vecāki, bet no šaubos, ka viņš ir pārējais basic dators. Un viņam nesādā lādātājs. Nu, viņš nedēļa strādā, 4 dienas nestrādā, es nezinu. Man ar to lādātāji ir interesants attiecības. Tāpēc es nemontēju video, jo es nezināju, vai es viņu varēšu sarenderot. Bet tagad atkal varēšu sākt izpausties internetā. Un, jā. Lai gan man šajā datorā, starp citu, man personīgi ļoti patīk vilciens ar... Un vēl es nezinu, vai es viņus taisīšu turpmākajā laikā, jo man tas intro no vilciens runājumi šajā datorā. Un viņš ir izlādējies un tukšs, tāpēc, ja kādu dienu mans... Atkal maģiskā veidā sāk strādāt lādētājs, kurš ir otrā pusē. Tad es dabūšu intro vilcienu sarunām, trešais ir vilcienu sarunā. Labi, Santa elpo, nomierinies. Jā, un tas laikam būs arī viss šim vlogam. Man, es īsmā, ja godīgi, es neatceros, kas ir šī vloga sākumā, jo es neesmu kādu nedēļu vlogojus, man liekas. Varbūt mazāk, ka mazāk. Es vēl... Kaut ko mēs arī filmējam, bet es neatceros. Tāpēc, jā, es kļūstu dīvaina. Paldies, ka skatījā. Es nevaru kļūt dīvaini, es jau esmu tie. Santa elpo. Jā, man draugs, lai saka, ka es neelpoju un lai es elpoju. Jā, tāpēc... Es nezinu, ar ko man beigt šos vlogus, jo agrāk es teicu 3 lietas, par ko esmu pateicīga. Tad vienā blogā es kaut ko jokoju, es teicu, ka es varētu katreiz rādīt, cik ir pulkstens, un tad taisīt to. Bet arī būtu, tā kā man daudz nesaprastu. Daudziem būtu tāds, Santa, ko tu dari, un daudziem neliktos, ka tas ir smieklīgi. Jā, un ko es vēl gribēju pateikt? Kad? Pirmkārt, es gribu taisīt hate komentāru video otro daļu, jo zem tā video bija... Īsmē daudz hate komentāru. Nē, tā kā, viņu visai bija ļoti daudz komentāru. Bija ļoti daudz pozitīvu komentāru, bet arī bija negatīvi komentāri. Salīdzinoši vairāk nekā parastajos video, jo parastajos video vispār nav tik daudz komentāri. Un jā, bet es teicu, ka sakāsim 3000 laika, un pēc es iešu otro daļu, bet es nezināju, es nezināju, cik laika parastajā video, jo es tā kā, nu, neatceru, es nevaru tāds lietas. Kā skatījumi, jā, bet laika, es nezinu. Un, jo laika tev īsti neko nedod. Un tā kā, tev pa laikam ne, nu, nav svarīgi. Un jā, es pēc 3000 laiki! Tam video ir kodī 800 vai 900, kas jau ir nenumāli daudz salīdzot ar manī video. Man parši nav tik daudz laiki nekad. Bet es nezinu, sākamēs iešu tāpatās.
Jā, un tas arī viss. Ā, vienīgais. Man uzziedēja puķītē! Jā, tas arī viss.